Rodrigo Ābols, kurš pagājušajā gadā bija Latvijas U18 izlases kapteinis, spoži sev pieteicis uz kontinentālās hokeja līgas skatuves. Tēva Arta Ābola trenētās Rīgas Dinamo rindās 15 spēlēs gūstot 1 vārtus un sakrājot 5 rezultātus punktus. Pieaugušo valsts vienības rindās pasaules čempionātos nav startējis, bet allaž bijis starp līderiem jauniešu un junioru vecumā. Ziedu tirgotājs joprot pārsteigt. Un patīkami, un kuram te nepatīk saņemt ziedus, pat vīriešiem. Lai gan viņam nav ko darīt ar tiem ziediem pēc tam, bet Rodrigo Ābols šobrīd ir tieši šāds smaidošs, vīrišķīgs, un ziedi viņam piestāv, tad dāvināt, un to arī sagaidām no viņa spēles. Jaunais, prātīgais, garais, un cerams arī, ka labs vārtu guvējs varētu būt, brīžos, varbūt patiešām brīžos, kad tas ir vajadzīgs, jo tajā juniora jauniešu līmenī ir bijis līderis un izskatās, ka varētu būt līderis arī šeit. Vai tas būs šogad, tas ir cits jautājums, bet kopumā, es domāju, auga līderis. Es par Rodrigo Ābolu esmu jau tik daudz labu vārdu pateicis, ka viens otrs domā, ka viņš man ir kāds radinieks vai man par to tiek piemaksāts. Bet Rodrigo tiešām pēdējā pusgada laikā ir tādu izrāvienu uztaisījis, ka tur vispār nevar būt šaubu. Tam puikam ir jāspēlē Latvijas izlasē un pasaules čempionātā. Un ļoti bieži ir priekšstats, ka hokejisti ir dumji. Šis ir tas gadījums, ka hokejisti ir gudri. Un Rodrigo arī mācās, un es ceru, ka spēlēs gan hokeju, gan arī būs zinātņu doktors kādreiz.